Jā, Kristus piedzimšanas svētki. Lai arī Dievs savā vārdā, mēs tā neatrodam, ka viņš norādītu vai un kā būtu jāsvin tieši šie svētki, vai vispār tādu būtu jāsvin un kā būtu jāsvin, tad tomēr vēstulē romiešiem ir teikts 14. Nodaļā, tas, kas kādu dienu ievēro īpaši, tas ievēro to tam kungam par godu. Tad nu, arī mums ir tāds iedrošinājums un savā veidā labs iemesls, ja nu mēs svinām kādu svētkus, tad tam kungam par godu. Un patiesībā tā jau ir šie svētki, ja Kristus, ja Jēzus Kristus tiek izlaists no viņiem, tad tā paliek tāda diezgan liela komercdarbība. Ļoti daudz dāvanu, ļoti daudz skriešanas, ļoti daudz viskaut kā, bet satura tam tad nav. Savā ziņā pat esat dzirdējuši, kad šos svētkus, no angļu valodas gan vairāk tā, nu Christmas, ja, Christmas, Merry Christmas, bet nereti to jau sauc par tādu Xmas. Esat dzirdējuši, kur ir dzirdējuši, ka sauc Xmas? Nevairs Christmas, ja, atšifrējot to, ka tas ir par Kristu, bet par tādu X, un X ir tāda X stunda, un tā ir tāda nezināmā stunda. Un šad un tad un atkal un varbūt pat vairāk un vairāk šie svēti pārvēršas par tādiem nezināmiem īsti svētkiem. Tad, kad pajautā cilvēkiem kādiem, ko tad īsti jūs svinat šajos svētkos? Nu tā, ar ģimeni kopā, bet ko svinam? Kas ir noticis? Ir labi, ka mēs varam atbildēt sev noteikt to un arī, lai šie svētki mums ir par to, ka Kristus ir piedzimis, ka Dievs ir sūtījis savu dēlu. Jo es ticu, ka tā ir patiesība, kā stāv rakstīts, un Jāņa 3, 16 un 17 ir teikts, jo tik ļoti Dievs pasauli mīlēs, ka viņš devis savu vienpiedzimušo dēlu, lai neviens, kas viņam tic, nepazūstu, bet dabūt mūžīgo dzīvību. Jo Dievs savu dēlu nav sūtījis pasaulē, lai tas pasauli tiesātu, bet lai pasauli caur viņu tiktu glābta. Iedomāties, Dievs sūtīja Deibā, pašu vērtīgāko, lai neviens no mums nepazīst, lai neviens cilvēks uz pasaules nepazūst, bet lai dabūtu mūžīgo dzīvību. Viņš nav sūtījis, lai Jēzus notiesātu, un savukārt, lai mēs tiktu glābti caur viņu. Un tā ir tāda priecīgā vēsts. Un arī šajā reizē man pārliecība ir tāda, ka ir atkal jāatgādina un mums jābūt skaidriem tajā, ka Dievs ir devis pašu lielāko dāvanu, ka viņa jau ir iedota. Mums vislielākās dāvana, vislielākā dāvana, kāda ir iespējams saņemt, mēs to esam saņēmuši, un tas ir Jēzu Kristu tikai. Un Dievs to mums ir katram Devis. Tad, kad Jēzus ienāca pasaulē, viņš nepalika tā kā apslēpts, kad neviens nezināja to. Daudzi viņu dzirdēja, kādi viņu arī redzēja, ja, jo tur bija pūļi un varēja varbūt pat kādā brīdī neredzēt, bet jautājums bija tas, cik viņam ticēja. Cik īsti viņam ticēja, kas viņš tāds ir? Tad, kad Jēzus staigāja pa šo zemi, cilvēki viņu meklēja. Un kādi viņu meklēja? Tāpēc, ka viņiem bija zinkāri, kas viņš tāds ir. Ja mēs zinām kādus piemērus, varbūt pieminēt, viens no viņiem bija sākotnēji jau, tie bija gani. Kad eņģeļi atnāk pie viņiem un saka, kad pasludin šo prieka vēsti, ko viņi saka, iesim un raudzīsim, ko tas kungs mums licis pateikt. Un viņi aiziet, viņi ierauga, viņi ir priecīgi, viņi aiziet prom Dievu slavēdam. Pēc tam mēs zinām vēl tāpat laikā caur dzīvē Jēzus, kad dzīvoja, bija tāds vīrs Saķejs, kurš bija virsmuļtnieks. Viņš arī aiz zinkārs, viņš aizskrēja, uzkāpa kādā kokā, viņš gribēja redzēt, kāds ir Jēzus. Hērods, pirms Jēzus tiks izcelts krustā, viņš arī gribēja redzēt, viņš bija priecīgs, ka es beidzot redzēšu, kāds Jēzus ir. Viņiem bija zinkāri. Turpat bija kaut kādi grieķi, kuri bija atnākuši uz svētkiem. Un kāpēc viņi atnāca? Lai Jēzu redzētu. Viņiem bija interese. Aiz zinkāris, aiz intereses par to, kas ir Jēzus, cilvēki meklē viņu. Mēs arī esam tur bijuši varbūt kāds. Kāds ir meklējis Jēzu aiz zinkāris? Es tur biju. Aiz tā, kas tad īsti viņš ir? Es dzirdu vienu lietu, otru lietu. Neviens cits aiz zinkāris nav meklējis viņu. Ok, varbūt kāds no jums ir meklējis viņu, tāpēc, ka ir vajadzīgi bijusi dziedināšana. Jā, vairāk rokas nekā es zinkārs. Ļoti interesanti. Jāsāk pierakstīt kādu statistiku. Bet katrā ziņā tas ir tas, ko arī Dieva vārds atklāja, kad cilvēki meklēja viņais tā, ka bija vajadzīga dziedināšana. Tur bija kādi četri, kuri nesa draugu, jo viņi zināja, ka es varu dziedināt. Tur bija kāda sieviete, kura teica, es, kad tik aizskaršu viņu drēbju vīles, tikšu dziedināt, viņi tik dziedināt. Tur bija daudz, tur bija sieviete, kura atnāca arī no Izraela tautas un prasīja, lai viņas meita tiek dziedināta no ļauna gara. Lai ļaunais gars tiek izdzīts, viņa tiek dziedināta. Un tas notika. Daudzi meklēja viņu un atrada arī tajā, ka viņš dziedināja.
Un kādi meklēja? Tāpēc, kad Jēzus pabaroja. Tāpēc, ka bija praktiskas vajadzības. Tāpēc, ka bija grūti vienkārši apstākļi. Iespējams, arī mēs tur kāds esam bijuši, tāpēc, ka ir grūti un ir tiešām tādi draņķīgi apstākļi. Mēs meklējām Dievu. Un es gribēju nolasīt vienu no rakstvietām. Un tur ir rakstīts Jāņa 6:26. Jēzus viņiem atbildēja, patiesi, patiesi es jums saku, jūs mani meklējat nevis tāpēc, ka esat redzējuši zīmes, jeb nevis tāpēc, ka jūs man ticat, bet ka esat baudījuši no maizēm un pāēduši. Kādi Jēzus meklēja, lai nomētātu akmeņiem? Kādi viņi meklēja, lai sasietu, kā piemēram Ģetsemanes dārzā? Bet kādi viņi meklēja arī, lai viņi pielūgtu? Jo viņi saprata, ka viņš ir kungs un ķēniņš, ka viņš ir paties Dieva dēls. Mateja 1:2 ir rakstīts, kad Jēzus bija piedzimis Betlemē jūdzes ķēniņa Hēroda laikā, redz gudri vīri no austrumu zemes atnāca uz Jeruzālumu un sacīja, kur ir jaunpiedzimušais jūdu ķēniņš, jo mēs viņa zvaigzni redzējām austrumu zemē un atnācām viņu pielūgt. Cilvēki vienkārši uzmeklēja Jēzu. Un viņi atzina, ka viņš ir kungs un ķēniņš. Un viņi pielūdz. Un mēs redzam, ka Dievs pagodinājās pie viņiem, kā viņš viņus uzrunāja, kā viņš viņus veda. Viņš viņiem atklājās sapnī un lika iet pa citu ceļu atpakaļ. Mēs redzam, ka viņi bija tie, kur atnāca un atnesa arī zeltu vīraku un miras. Mēs varētu spekulēt un domāt, varbūt par to, ko īsti tas nozīmē, kā to atšifrēt zelts tur ķēniņam vai vīraks tam vai miris kaut kam citam. Bet es pirmkārt es gribēju teikt, ka Jesaja 60. Nodaļā, 6. Pantā, piepildās pravietojums par to. Un tam ir varbūt pat lielāka nozīme nekā, ja mēs gribētu atšifrēt, ko nozīmē zelts vīraks un miris. Un Jesaja 66 ir teikts, tie atnesa zeltu un vīraku. Atnesīs zeltu un vīraku un teiks tā kunga slavu. Tas bija pravietojums par Jēzu, kurš piepildījās tajā brīdī. Un tad, kad viņi dāvāja Jēzum visu šīs lietas, patiesībā viņi nodrošināja viņam tik ilgam laikam priekš dzīves, vienkārši jebkādai vajadzībai. Un tas bija tas, kas vajadzīgs, jo viņi pēc tam bija spiesti bēgt, viņi muka no vienas vietas uz otru. Un patiesībā viņi atnākot un pagodinot Jēzus kā ķēniņu, viņi viņam deva visu nepieciešamo, lai viņš varētu iet, lai piepildītu Dievu gribu. Tāpēc šī rakstvieta, es ticu, vairāk par tādu pravietojumu piepildīšanu. Nākamā rakstvieta ir tāda vieno centrālām arī, ko es vēlos, ka mēs varam atvērt, vai vismaz lasīt tur pat priekšā, ir no Jesajas grāmatas, arī no Jesajas, bet 9. Nodaļa, 5. Pants. Jesajas 9:5. Un tur ir teikts, jo mums ir piedzimis bērns, mums ir dots dēls, valdība guļ uz viņa kamiešiem, viņa vārds ir brīnišķais padomdevējs, varenais dievs, mūžīgais tēvs un miera valdnieks. Šeit ir teiks, ka mums ir piedzimis bērns, mums ir dots dēls. Un tad, kad mēs redzam, ka bērns piedzimis pasaulē, mēs redzam, ka tas ir bērns. Bet vai mēs varam ieraudzīt, ka mums ir dots Dieva dēls? Mums ir dots kaut kas daudz vairāk. Tajā brīdī, kad Jēzus ienāk pasaulē, mēs redzam, ir piedzimis bērns. Nu tā kā piedzimis bērni. Un viņu ieguldi silītē, viņam ir sava apstāka, viņš veidojas un aug. Bet mums ir skaidrs, ka Dievs tajā brīdī iedeva savu dēlu. Un šeit šī rakstvieta to arī saka, mums ir piedzimis bērns, ko mēs ar acīm redzam, bet mums patiesībā ir dots Dieva dēls. Un visa valdīšana guļ uz viņa kamiešiem. Viņam ir dota visa vara un autoritāte. Tas ir uz Jēzu Kristu. Mēs dzirdam, ko Dievs mums ir devis. Un tālāk ir tādi tituli uzskaitīti, 4. Un es pāris vārdos labprāt pieminēšu un tā nedaudz vairāk pateikšu par viņiem. Un pirmais ir brīnišķīgais padomdevējs. Un brīnišķīgais padomdevējs mēs atveram uzreiz Jesajas 11:1-2, divas nodaļas uz priekšu. Un pirmie divi panti, Jesajas 11:1-2, pirmais otrais pants. Un tur rakstīts ir, zars riesīsies no Isaja celma un atvase no viņa saknēm nesīs augļus. Un pār to klāsies un to sargās tā kunga gars, gudrības un saprāta gars, padoma un spēka gars, atziņas un tā kunga bijības gars. Šeit ir parādīts, kāds gars mājo Jēzu un kāds bija pār viņu un viņā.
Un ja mēs tā paskatāmies, tad, kad Jēzus gāja projām no šīs pasaules, viņš teica, es sūtīšu aizstāvi. Un ko viņš sūtīja? Tādu pašu, kā viņš, svēto garu. Šī pirmā, šis pirmais tituls parāda, cik līdzīgs ar Jēzu Kristu svētais gars. Un svētais gars ar Jēzu Kristu. Cik ļoti Dievs arī parāda, kāds gars ir pār Jēzu. Un cik vienots, cik vienādā autoritātē spēkā. Un ziniet, Jēzus ir labākais padomdevējs. Tad, kad mēs lasām cauri evaņģēliem, tur, kur Jēzus staigāja un darīja darbus un sludināja evaņģēliju un ziedināja slimus, viņš arī deva padomus. Viņš vienkārši deva padomus, ko man darīt. Tur bija, piemēram, kāds bagāts jauneklis, kurš atnāca un prasīja, Jēzus, kā es varu iemantot mūžīgu dzīvību? Un Jēzus viņam saka, tur ir baušļus. Viņš saka, kurus. Un tad viņi tur padiskutē, kurus vajadzētu turēt. Un jauneklis saka, visus tos esmu turējis kopš savas jaunības. Kā vēl man trūkst? Un Jēzus zinādams. Nu, viņš zina, kas ir cilvēks sirdī. Viņš zina, kas ir, ar ko tu staigā. Viņš zina tavas domas. Neviens cits to nevar nolasīt. Dievs ir siržu pazinējis. Ja, lai kā mums gribētos domāt vai vēl kādam piešķir kādu autoritāti, Dievs vienīgais zina mūsu sirdi līdz sīkumiem. Tā varētu būt, ka Dievs vienīgais zina, ja vārds to saka. Tā vienkārši ir. Bet ir skaidrs, ka Jēzus zināja par šo jaunekli, un ko viņš viņam saka? Aizē pārdod visu, jo tā ir tava kaita, viņš patiesībā saka. Tā ir tava vaina. Tev drīkstē, tu varētu būt bagātākais cilvēks pasaulē, ja tavs sirds nebūtu pieķērusies tam. Viss būtu kārtībā, tad tu nāktu man sekot ar visu to, kas tev ir. Bet viņam, viņš saka, viņš dod labāko padomu. Viņš saka, aizēj, pārdod to visu, un tad nāc un seko man. Viņš zināja, piemēram, par mācekļiem, kad viņš aicināja vienu no pirmajiem mācekļiem, šķiet Pēteru un Andreju, viņi lāpīja laivā tīklus, šķiet, ja? Un viņš zinot, ka viņi ir zvejnieki, un pa dzīvi viņi tādi arī varēja palikt. Viņš zināja, ko no viņiem viņš var izveidot. Viņš zināja, kas no viņiem var sanākt. Un viņš viņus aicināja par mācekļiem. Un viņi sekoja. Un viņi darīja Dieva valstības darbus visu savu mūžu pēc tam. Ja domājaties, Jēzus Kristus ir labākais padomdevējs. Svētais gars ir labākais padomdevējs. Un šis pirmais tituls parāda, cik viņi ir nu, tā vienlīdz, tā vienoti. Kad cik vienoti viņi ir svētais gars ar Jēzus Kristu. Un nākamais tituls, kas šeit tiek pieminēts, ir varenais Dievs. Un šeit mēs nolasīsim Titam otrā nodaļa, 11. Līdz 13. Pāns. Titam 2, 11. Līdz 13. Jo ir atspīdējusi žēlstība, kas nes pestīšanu visiem cilvēkiem, audzinātam mūs, lai atsacīdamies no bezdievības un pasaulīgām iekārēm, prātīgi, taisni un dievbīgi dzīvojam šinī laikā, gaidīdami svētlaimību, uz kuru ceram, un lielā Dieva un mūsu pestītāja Kristus Jēzus godības atspīdēšana. Dievs un pestītājs ir Jēzus Kristus. Titam vēstulē ir teiks, ka Dievs un pestītājs ir Jēzus Kristus. Un šeit ir skaidrs, ka Jēzus Kristus ir Dievs. Un arī tur pat vēl no evaņģēlijiem Toms, kurš kādā brīdī, šajā gadījumā ne mans brālis, bet ir vēl kāda Toma bez viņa. Viņš teica, mans kungs un mans Dievs. Tad, kad viņš atzina, tad, kad Jēzus teica, liec savus rokas manās rētās, liec savus plaukstus sānos, viņš saka, mans kungs un mans Dievs. Un Jēzus nepretojās tam. Viņš nepateica, nē, tu kļūdījies, es neesmu tas. Viņš saka, es tas esmu. Viņš ar to arī pasaka, es tas esmu. Tātad Jēzus ir Dievs. Jēzus pats ir Dievs. Un tad ir trešais mūžīgais tēvs. Trešais no šiem tituliem, kas tiek uzskaitīti, ir mūžīgais tēvs. Un šeit Jāņa 14.9 un Jāņa 10.30 mēs nolasīsim. Jāņa 14.9 stāv rakstīts, Jēzus viņam saka, tik ilgi es jau esmu pie jums, un tu vēl neesi man sapratis, Filip. Kas man ir redzējis, tas ir redzējis tēvu. Kā tu var sacīt, rādi mums tēvu. Tātad tas, kas ir redzējis Jēzu, tas ir redzējis tēvu. Un Jāņa 10.30 teiks, es un tēvs, Jēzus saka, es un tēvs, mēs esam viens. Es un tēvs, mēs esam viens. Tātad Jēzus tiek pielīdzināts kā mūžīgais tēvs. Man patīk arī šī secība, kādu mēs varam ieraudzīt. Svētais gars, Jēzus Kristus kā dēls un Dievs kā tēvs. Jau tur, jau Jesē, tajā brīdī jau atšifrē. Un tad, kad Dievs radīja pasauli, iesākumā par dziļumiem, par ūdiņiem linājās tā kunga gars.
Iesākumā runājās gars. Pēc tam atnāca Jēzus Kristus, atklādams Dievu mīlestību pilnībā. Un mēs zinām, ka galu galā viss tiks noslēgts Tēvam, viss tiks pakļauts Viņam. Amen. Cik interesanti. Jau tad Viņš atšifrēja tādu secību. Dievs ir trīsvienīgs. Mums varētu nākt doma, kā tas iespējams. Bet ziniet, arī ģimenē ir viena ģimene, bet ir vairāk ģimenes locekļi. Un tāpat laikā tā ir viena ģimene. Dievs radīja cilvēku, un Viņš nosauca viņu par Ādamu. Bet tad, kad atšifrē, ko nozīmē Ādams, Viņš radīja vīrieti un sievieti. Viņš radīja kā vienu, un tāpat laikā divus. Arī mums nevajadzētu tāpēc būt tādam jautājumu, kā tas ir iespējams, kad ir viens Dievs, bet ir trīs vienīgs Dievs. Tas ir līdzīgi, tas mums kaut kur varbūt grūti ir, jo mūsu ikdiena par to tā neliecina, bet mēs atkal un atkal redzam piemērus praktiskus, kur vienai lietai varbūt daudz daļas, daudz tādas, nu jā, skatu punktus to, šķautnes, jeb kādā veidā, bet šeit mēs zinām, ka Dievs ir viens Dievs, bet Viņš ir trīs vienīgs. Tēvs dēls, svētais gars un debes tēvs. Tās dēls, svētais gars, jā. Un ceturtais no šiem tituliem ir miera valdnieks. Un Efeziešiem 2.14 ir teikts, viņš, tas ir Jēzus, ir mūsu miers. Miera valdnieks, interesanti, šeit ir tāds uzskaitījums par to, kas ir Jēzus, kā viņš tiek pielīdzināts, ka viņš ir līdzīgs svētam garam, viņš ir Dievs un viņš ir līdzīgs tēvam. Bet šeit beigās nāk vēl miera valdnieks. Patiesi mieru mēs jau varam iegūt tikai caur Jēzus Kristu. Un es domāju, tāpēc arī šeit vēl ir klāt šis tituls kā miera valdnieks, ka tas ir vienīgais, Jēzus ir vienīgais, ar ko mēs varam nonākt mierā ar Dievu. Bez Jēzus Kristus nav iespējams iemantot mieru ar Dievu. Mēs varam ticēt Dievam, mēs varam domāt par viņu, zināt par viņu. Bez Jēzus Kristus mēs nenonākam tajā mierā ar Dievu. Nav iespējams. Ziniet, tad, ja nav karš, tas nenozīmē, ka ir miers. Mēs varam domāt, ja pasaulē vai šeit kaut vai apkārt, te pat pie mums skatoties, mums ir miers. Un tepat laikā, ja tur ir dusmas, ja tur ir naids, ja tur ir kaut kādas šķelšanās, strīdi, vai tas nozīmē, ka ir miers, ja nav karš? Nav, mums ir vajadzīgs miers. Un vispirms Jēzus ir atnācis, lai mums būtu miers ar Dievu. Ja mums nav miers ar Dievu, mums būs grūti vienkārši dzīvot cauri. Mēs varam to darīt, un mēs redzam, ka tas ir iespējams. Bet viņš vispirms atnācis, jo viņš saka, ka viņš ir durvis. Un viņš nesaka, ka viņš ir daudzas durvis. Pie Dieva ir tikai vienas durvis, un tas ir Jēzus Kristus. Jēzus arī apsola, viņš saka, savu mieru es jums dodu. Ne kā pasauli dodu, es jums dodu. Nav iespējams, ka pasaulē mēs atrodam to mieru, ko var iedot tikai Dievs, jo viņa tur nav. Vienīgais, kas var iedot patiesu mieru, ir Dievs. Un caur Jēzus Kristu mēs varam iemantot. Jā, nekas cits īsti izņemot ticību, uz Jēzu Kristu. Mums nenotur pie Dievu. Mums ir vajadzīga ticība, lai mēs turētos. Ne tas, ka mēs būsim pabaroti, ne tas, ka mēs būsim apmienojuši savu ziņkāri, vai ka mēs būsim apģērti, vai ka mēs būsim dziedināti. Ir tik daudz piemēru un cilvēku, kuri saņem tieši to, kas ir vajadzīgs. Vai ziņkāris apmienošana, vai dziedināšana, vai tīri praktiskas lietas, jeb kādā veidā atbrīvošanas, un viņiem ar Jēzu nevajag. Viņi vienkārši turpina dzīvot, kā Dieva nebūtu. Un es ar to gribu teikt, cik liels ir tas, ko Dievs mums ir devis. Mēs arī trešdien patiesībā, šo trešdien, kas bija, mēs lūdzām, gavējām, lai mēs būtu par tiem, kas liecim par Kristu, īpaši arī šajos svētkos. Un šie svētki tā arī sākušies. Pulkstens ir apmēram pusviens. Aptuveni. Mums vēl būs iespēja būt kopā ar cilvēkiem. Vai mēs esam tie, kas nodod labu liecību par Kristu? Vai mēs tiešām atstājam viņu šo svētku centrā? Ja viņa tur nav, es jau atkārtošos, bet tā paliek par tādu nu, laiku pavadīšanu vienkārši. Bet ja mēs svinam svētkus, tad svinam, ka viņš ir centrā. Jēzus ir mūsu viņš ir mūsu glābējs, viņš ir mūsu kungs. Viņš ir mūsu pestītājs, viņš ir mūsu miers, prieks. Viņš ir vienīgā cerība. Ir tāds vārds nebīsties. Bībelē viņš atkal un atkal tiek pielietots. Es kaut kad biju pieminējis, bet no iepriekšējās reizes līdz šai, es iespējams neesmu izdarījis savu mājasdarbu, bet saka, ka viņš ir pieminēts šis vārds 365 reizes Bībelē. Es mēģināju rakstīt dažādos locījumos, un tur vajag skaitīt un rakstīt, tad ļoti daudz paprasīt laiku, tik daudz es, diemžēl, neveltītam. Bet jūs varat pārbaudīt. Vārds nebīsties ir domāts mums ikvienam ikdienas. Un runa ir par to nebīties nākt pie Dieva.
Nebīties dzīvot ar viņu. Nebaidīties apliecināt viņu. Jo nav jau cita ceļa, nav arī cita dieva. Mums ir jābūt tiem, kas nebaidās mums no dieva. Mums būtu jābīstas, vai jābaidās patiesībā palikt bez viņa. Es zinu, ka tik daudz, es zinu tik daudz cilvēks, kuri gribēja sen jau iespējams būt ar viņu. Nu tā, es esmu runājis ar daudz cilvēkiem, un neviens no viņiem nenožēlo, ka viņi tic Dievam. Neviens no viņiem nav nožēlojis. Es neesmu saticis cilvēku, kurš nožēlo, ka viņš ir uzcējies Jēzum Kristum. Bet tiešām tik daudz es esmu saticis, kurus sen jau to būtu gribējuši izdarīt. Kuriem nebija tāda iespēja varbūt. Kuri varbūt bija tā tie, kuri vienkārši pretojas tam un nepieņem to labo vēstu. Un tāpēc mans iedrošinājums ir vislielākā dāvana mums ir pasniegta. Pako vaļā, lieto, dzīvo ar to. Mēs varam saņemt labāko dāvanu un viņu noturēt skapī neatverot. Tāpēc mums šodien ir tāds atgādinājums. Dievs ir iedevis vislielāko dāvanu. Viņš ir iedevis visvērtīgāko. Un pēdējā raksts, pirms pēdējā rakstvieta, Mateja 13, 45, 46, Mateja 13, 45, 46. Un tur ir rakstīts, vēl debesu valstība līdzinās tirgotājiem, kas meklēja dārgas pēles un atradis vienu sevišķi dārgu pēli nogāju un pārdevu visu, kas tam bija un nopirka to. Mums varētu gribēties domāt, ka mēs bijām tie, kuri meklēja, kuri atrada to pašu vērtīgāko, bija gatavi pārdot visu, kas mūsu dzīvē ir, un nopirkt to. Es gribētu, ka mēs skatāmies no otras puses uz šo rakstvietu. Vismaz šodien. Kad viņš patiesībā atrada mūs, viņš mūs ieraudzīja kā pašu vērtīgāko. Un tikai viņš bija gatavs pārdot visu, atdot visu, visvērtīgāko, lai mums būtu dzīvība, lai mūs iemantot. Viņš mūs atpirka. Iedomāties, cik vērtīga ir tā, es pat nezinu, vai to var saukt par dāvanu, ko Dievs ir devis mums. Jēzus Kristus nav tikai kā dāvana. Mēs šajās svētkos viņu varam asociēt kā ar dāvanu. Bet cik liels ir tas, ko Dievs mums ir devis? Brīnišķais padomdevējs, varenais Dievs, mūžīgais tēvs un miera valdnieks. Tik liels ir tas, ko Dievs mums ir katram devis. Patiesībā katrai lietai šķiet var piešķirt kaut kādu vērtību. Viņa ir kaut ko vērta. Un parasti viņa ir tik vērta, cik kāds ir gatavs par to maksāt. Piekrītat? Nu, ja jums piedāvās mašīnu pirkt, kuras jūs patiesībā varat novērtēt, vai viņa ir tā vērta vai nē. Un jūs, ja sapratīsiet, ka viņa ir tā vērta, jūs to nopirksiet. Jums nebūs žēl, jūs to nopirksiet. Līdzīgi patiesībā ir ar mums ikvien. Dievs redzot mūs katru. Viņš uzlūko katru no mums, mani viņš uzlūko, un katru no jums viņš uzlūko. Un viņš saka, viņi ir tā vērti, lai sadot visu. Viņš atdeva pašu dārgāko, tur vairs nebija ko atdot, mēs nevaram salīdzināt to ar ne ar ko. Cik daudz mēs būtu gatavi atdot par kaut ko? Līdz kaut kādai robežai ļoti viegli. Kamēr tas ir ērti, mēs to izdarām. Pat tad, kad tas sāk prasīt upuri, nu tā, kad jau ir grūti vai kaut kur sevi ir jāizliedz. Arī tur, iespējams, mēs jau sakam labi, bet tur, kur jādod viss, kur pat būtu jādod savu dzīvi, vienīgais, kas bija tā vērts, Jēzus Kristus. Viņš vienīgais atnāca, viņš nomir par mūsu grēkiem un augšām cēlās, un viņš joprojām ir tas pats. Viņš joprojām ir tas pats. Brīnišķais padomdamies, varenais Dievs, mūžīgais tēvs un miera valdnieks. Šai svētkos nereti mēs arī dzirdam no tādu pantu, Lūkas evaņģēlijas 2.14. Lūkas 2.14. Tur ir gods Dievam augstībā un miers virs zemes. Un es gribētu lasīt tālāk un jūs pārbaudot, vai tā varētu būt arī citos tulkojumos vai skaidrojumos. Gods Dievam augstībā un miers virs zemes pie cilvēkiem, pie kā Dievam ir labs prāts. Patiesis miers var būt tikai tiem cilvēkiem, uz kuriem Dievam ir labs prāts. Nebūs pareizi, ka mēs sakam, gods Dievam augstībā, miers ir zemes un visiem cilvēkiem labs prāts. Bet Dievs patiesībā saka, ka mums ir, mēs varam mantot mieru tad, kad viņam ir labs prāts uz mums. Patiesi mieru mēs iemantojam tikai tad, kad mums ir miers ar Dievu vispirms. Un tāpēc arī
Lai Dievs do kaut arī mēs, un lai arī mēs varam tā teikt, ka gods Dievam augstībā un saņemam to mieru, jo Dievam ir labs prāts uz mums. Ka mēs tā arī dzīvojam. Šī nebija domāta sērvēsts arī šoreiz, bet tā ir patiesība, ka viņš mums devis kaut ko unikālu. Nu, Jēzus Kristus ir kaut kas, tas nav iztēlojums, ka viņš gatavs bija atdot pašu dargāko. Ar prātu jau droši vien, ka īsti nevalkam līdzi, vismaz man tā liekas, ka es noteikti, ka visu nesaprotu, kāds ir iespējams. Bet ir skaidrs, ka viņš bija gatavs. Un mums atliek saiņo vaļā, ja tas vēl nav izdarīts. Esi atsaiņojis, lieto to. Jēzus Kristus ir mūsu kungs un glābējs. Viņš ir mūsu draugs. Viņš ir tas, kas mums vajadzīgs. Viņš ir šo svētku centrā. Ja tā nav, tad priecīgs Ziemassvētkus. Bet ja tā ir, tad priecīgs Kristus dzimšanas svētkus. Nu ko, lūksim Dievu. Dabas Tēvs, mēs pateicamies, kungs, ka šie svētki, kungs, ir mums tādi, kur mēs gribam un varam, kungs, tos kopā ar Tev svinēt. Kungs, ka mēs esam tie, kas apzināmies, ka visdārgākā lieta, vislielākā dāvana, kungs, mums ir dot. Kungs, un paldies Tev. Paldies, kungs, ka tā nebija dāvana, kungs, ko Tu piekārt pie eglas koka, bet pie krusta koka. Kungs, un Tu mums devi visdārgāko. Kungs, paldies Tev. Mēs pateicamies Dabas Tēvs par Jēzu Kristu. Paldies Tev, kungs, ka Tava griba tā jau bija no laika gala, kungs, un Tu to piepildīji. Paldies Dievs, ka mēs varam pazīt Jēzus kā savu kungu un glābēju kā savu draugu, kungs. Paldies, kungs, ka tas ir dārgākais arī mums ikvienam. Kungs, un mēs būsim tie, kungs, kas arī šajos svētkos, šajās dienās, kungs, varam turēt Jēzu pašā centrā. Kungs, paldies Tev, mēs ar to dzīvosim, kungs, mēs būsim tie, kas esam Tavu liecinieki arī, paldies, kungs. Jo tā ir, kungs, ka vēl daudziem, kungs, ir iespēja, kungs, saņemt, kungs, to Tavu žēlstību, kungs, ko Tu esi parādījis caur Jēzu Kristu. Paldies, kungs, mēs pateicamies Tev, mēs slavējam Tavu vārdu, lai Tev ir viss gods un slāv Tavs. Jēzus vārdā. Amen. Nu ko? Priecīgs Kristus dzimšanas svētkus. Jā, paldies Dievam par vārdu. Un tagad būs tāda sadaļa kā liecības. Liecības esam gatavi liecināt, dalīties un ar to, ko Dievs jūs dzīvē ir darījis. Lai pirmkārt pagodinātu Dievu ar to un lai celtu, palīdzētu draudzei. Jo es pats savā dzīvē esmu piedzīvojis, ka tieši liecība ir tā bijusi, kas man kaut kādās dzīves situācijās ir palīdzējusi kādas lietas saprast, izprast, un Dievs caur liecībām ir man tagad paņēmis plīvuru nos no tā, kāda bijuši kādreiz vēlnu meli. Tagad pēc tāda gara ievada, jūs esat sagatavojušies, ja? Labdien, draudz! Es gribu pastāstīt, kā Dievs man ir iepriecinājis miesā, un nu, kā tas notiek. Un ir divas liecības. Pirmā liecība ir tāda, kad bija bērns sapulcē ar savu vīru, un sapulcē teica, ka vajag bērniem cimdu, nu, cimdas, kas ir mitrum izturīgie un garie, lai, jo viņi brauc par kalnu, lai, ir, nu, lai nav slapis rokas un lai būtu silti. Un nākamajā dienā mēs braucām uz Rīgu, un es saku vīram, kad ir galvenais jānopērt tie cimdi, ir mēs tur visu kaut kur iepirkāmies. Saku, braucot ārā, iebrauksim spicē, nopirkt tos cimdus un braucām, un arī iebraucām tajā veikalā. Viņš saka, tu zini, kur jāiet? Es saku, es nezinu, es tik zinu, ko man vajag. Tie, man jau galvā bija, ka tie būs hupas cimdi, ka tie būs vienkrāsaini, ka tie būs silti, mīksti. Nu, tas vienīgais man galvā, bet kur viņi ir, es to nezinu. Un gāju tajā spicē un tajā vienā veikalā iegāju iekšā un aizējām uz to stendiņu, kur daudz cimdi, tā kids zona veikalā. Un visādi veidi ir, un visādas cenas ir. Un es redzu, ir pa 16, pa 19 eiro un pa 29 eiro. Es vīram rādu un es saku, nu, mēs apspriežamies, ka ļoti dārgi ir, bet nu, ko darīt? Kaut kas jāņem ir. Un viņam tur kaut kas pazvanīja, viņš, nu, aizgāja. Un es tagad tajā nesaprotu, kuri tad man ir jāņem tie cimdi, vai tiem 16, vai 19, vai 29. Un viss ir tā, kā es gribējusi.
hupas cimdi, vienkrāsaini, silti, bet man tā cena nepatīk, kas ir, ko es redzu. Un vienkārši sirdī, vienkārši man runā, ņem visdārgākos. Es domāju, es traku. Man liek visdārgākos cimdes ņem. Un pie sevis vēl domāju, man vēl tā 3 plus karti ir, nu varbūt 10% tur vēl. Un vēl kaut kā, un neiz to, kas ar tiem cimdiem, tiem visdārgākajiem es paņemu. Bet saprotu prātā, ka tas ir traki, ko es daru. Un es piepietās kas un dodu tos cimdes, un viņi man skenē un skatās ilgtējā datora monitorā. Un es domāju, ko viņi tur skatās? Paskatās uz manis, atkal skatās tajā datora monitorā. Un viņa, es paskatos to ekrāniņu un es redzu eiro 70. Es tā neko, viņa vienkārši noņem nos to cenu un vēlreiz skanē, jo viņai tā cena ir uzlīmēta, kāda ir jābūt. Un vienalga eiro 70. Viņa izskatās uz manis un nezin, ko darīt. Viņa izsauc veikala vadītāju un viņa atnāk un viņas abas skatās tajā monitorā un viņa saka fotografē. Viņa izvelk to telefonu un tagad fotografē to datoru. Un viņa saka man pavizlo. Es tajā mirklī uzreiz zināju, ka tas ir Dievs, jo viņš tik skaidri runāja. Un viņi man atdod tos cindus pa to eiro 70 un seja ārā, un tā kasieris skriena vēl un saka, mņa tože, tur pilns tas stends ar tiem cimdiem, tiem hupas. Un es izēju no tā veikala ārā, tas Dieva, tas prieks un tā mīlestība, ko viņš man deva tajā brīdī, man likās, ka es pa to eiro 70, ka es esmu miljonu vinnējis. Tas prieks bija tik liels man, un viņš runā man uz sirds. Es esmu pārāks par jebkuru datoru programmu, par jebkuru cenu es esmu pārāks, Gunīt. Un kad viņš ne tikai garīgi apģērba, bet ka viņš arī miesīgi apģērba. Kas slava Dievam, man tas ļoti, ļoti iepriecinā. Un otra liecība ir, pagājuši sestdien vedu savu meitu Kristiānu uz Jaunsardzi. Un viņam tur pa mežiem ir jāiet un jāskrien. Un viņa bija paņēmusi līdz telefonu. Un no 10 līdz 2 viņiem tur tās aktivitātes ir viss. Un ap 2 viņi man zvana nepazīstams numurs, un es skatos. Un Kristiāna runā, un es saku, kāpēc tu zvani no tādu numuru? Viņa saka, nu ir reāli tā, ka es pazaudēju telefonu. Man vienkārši viss iekšā, nu es priecīgi nebija. Es biju dusmīga. Es saku viņai, ka es nepirkšu viņam jaunu telefonu, ja tu esi pazaudējis. Nu, tad viss, nu, bet sirdī, ka ir jālūdz un jāiet meklēt ir. Un tas instruktors saka, ka viņš nāks no to posmu, no apmēram kaut kur viņi zina, kur varētu būt, kur ir pazudis. Viņi tā kā ir piefiksējis. Un mēs visi četri arī aizbraucam un meklējam un izējam to posmu. Un, nu, nekā nav, bet man izliek sirdī ir, ka jāzvan uz to telefonu. Bet viņi ir noslēgos klusumu. Un es zvanu uz to telefonu, un mēs ejam, un es saprotu, tas izmisums jau nāk lielāks, tāpēc, ka tu jau esi to ceļu jau aizgājis, un ka tev ir jāiet apakaļ uz to mašīnu, un ja tu neatradīsi, nu viss, tad viņa vienkārši nav. Un es saku, Jēzu, tu esi vienīgais, kas var man aizvest pie tā telefona. Es saprotu, ka man tāds, nu, ka man ir bezspēks, ka man ir tāds, ka, nu, ka es nevaru atrast, es nezinu, kur viņš ir, tikai tu zini, kur viņš ir. Un visu laiku zvanu, un es eju, un ar to instruktoru kaut kādā pustakā mēs apstājāmies, un tieši man pie kājām tas telefons un spīd no tā sniega ārā dubļos, kāds uzkāps ar kāju virsū, pilnīgi sniegs virsū, un maz ekrāniņa daļiņa, kur ir Jēzus rakstīts, jo Kristiānai, ka zvanu viņai logo, Jēzus ir, un tikai tā spīd, un man bija skaidrs, ka tas ir Jēzus, tur vispār nav varianta. Un viņš man saka, es redzu tavu situāciju, es redzu tavu sirdi, es redzu, par ko tu uztraucies, es redzu visas lietas, un es ne tikai redzu, bet es arī dzirdu, ka tu lūdz, un es ne tikai dzirdu, ka tu lūdz, bet es arī uzklausu, ko tu lūdz, un es ne tikai uzklausu, ko tu lūdz, bet es arī atbildu. Nu, tā kā slava Dievam, paldies tam kungam, amen. Labi, es izstāstīšu to stāstu, es nenāku tīstenībā. Vienu rītu man vīrs iesaucās vancistabā un izrādās ir ieplīsusi vanna. Un tā viņš saka, ka tur
nu, tā kā var sataustīt tur tādu tā kā rieviņu. Viņš to safačē un aizbrauc uz Rīgu tajā dienā, aiziet uz to pavanu salonu, tur izrāda to bildi un sūta viņiem vēl ēpasts. Nu, visu tur dienu es mājās un es domāju, ne, nu, tā nevar būt, kad, kad nu, tad es lūdzu Dievam, kad Dievs, nu, vienkārši palīdz, lai tā nav. Un tad man bija tā sirdī, vienkārši iet un patīrīt tur to vietu. Un tad es paņēmu lupatiņu, aizgāju tīrī, es teicu, Dievs, dara tagad šinī te, lai tas viss tur arī, nu, tev ir viss spēks, tu to var notīrīt vienkārši. Un zvanu vīram un saku, nu, man nav vairākas aplīzes. Viņš tur tā klus, nu, klusums, viņš vēl netic, tad vakarā viņš atbrauc mājās un nāk un taust, un tiešām. Un viņš tā saka, ko lai es tagad tiem saku. Nu tā, paldies Dievam.